Re! Viss ēters ir te! Viens no Latvijas jaunu uzņēmumiem, Airauns, kļuvis par vadošo pasaulē unikālu robotu ražošanā. Latvijā ražotā robotu sistēma apkopj un nu jau arī spēja remontēt vēja turbīnas. Pērnā gada beigās uzņēmums piesaistījis 30 miljonus investīcijās un pašlaik meklē papildu darbiniekus, lai darbību paplašinātu. Stāsta Zando Zola Balode. Vēja enerģijas ģeneratoru skaits pasaulē tikai aug, turbīnas kļūst augstākas, taču to lāpstiņas arī nolietojas. Tam nepieciešama regulāra apkope un remonts. Latvijas jaunuzņēmums Aironis pašlaik ir vadošais pasaulē, kurš turbīnu apkopi spēja veikt izmantojot pašu izgudrotus un pašu ražotus robotus. Un šodien demonstrēja savu jaunāko izgudrojumu. Robots spēja izdarīt darbu, kas cilvēkam ļoti lielā augstumā un īsā laika posmā ir ļoti sarežģīti un brīžiem neiespējami. Piemēram, šis robots spēja saremontēt turbīnas lāpstiņu, to sākotnēji noslīpējot un pēc tam špaktelējot. Tornis var sasniegt 160 metru augstumu. Attiecīgi cilvēkam paliek aizvien grūtāk un grūtāk apkalpot šīs turbīnas. Un, nu, robotam tā nav problēma. Viņš var pārvietoties ar 4 metriem sekundē ātrumu, būt ātri augšā, izdarīt darbu. Un braukt projām, un turbīna var atkal griezties un ģenerēt elektrību. Robota vadība notiek attālināti no netālu esošā busiņa. Un secinājums – robots šādiem darbiem ir pat 5 reizes ātrāks un efektīvāks nekā cilvēks, un strādā gan vējā, gan lietū. Augstkāpēji un šie ļoti augstu kvalificētie darbinieki būtu jāizmanto darbam, kur viņš tiešām sniedz ļoti augstu pievienoto vērtību, tas ir darbs, kuru nevar aizstāt ar robotu tehnoloģiju. Uzņēmums savu tehniku neizīrē citiem, bet darbu dara paši. Visu valstu saraksts, kur strādājuši, ir ļoti garš, vieglāk nosaukt kontinentus. Strādāt Ziemeļamerikā, gan ASV, gan Kanādā, Latīņamerikā, Austrālijā un, protams, arī Eiropā. Aironis tiešām ir viena no lielākajiem un arī pirmbrindnieki, kas tā teikt, nokodās īstajā brīdī no šī tirgus pīrāga, kad citi vēl šādus pakalpojumus sniedza ar rokām, bet nu jā, viņiem ir tas tā priekšrocība, ka tie ir roboti. Mēs esam Latvijas uzņēmums, gan inženieri, gan ražošana, mums ir Latvijas komanda. Redzot, ka pieprasījums ir liels, uzņēmums pērnā gada beigās piesaistījis investīcijas 30 miljonu eiro apmērā un plāno arī paplašināties. Līdz gada beigām papildu esošajiem 200 darbiniekiem piesaistīt vēl 300. Zando Zola Balode, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.